Labdien! Mani sauc Eduards Aksjoņenko, esmu banku augstskolas lektors, kā arī uzņēmējs ikdienā, kurš konsultē un palīdz citiem biznesiem augt, transformēties un ievies digitalizācijas stratēģijās. Kursā, kas saucās e-biznesa stratēģija, mēs apgūsim zināšanas, kā darbojas un kā digitālo transformāciju ievieš citi uzņēmumi, kādā veidā jūs varat efektivizēt un automatizēt risinājumus savā mazajā, vidējā vai liela izmēra uzņēmumā, atkarībā no tā, vai jūs esat uzņēmuma īpašnieks, vadītājs vai arī pirmā līmeņa menedžers vai arī vienkārši kvalitīvs speciālists darbinieks. Mēs apgūsim lietas, kādā veidā digitalizēt un ieviest konkurētspējīgu stratēģiju. Viss, kas jums ir nepieciešams, piesakamies šajā kursā un tiekamies jau praktiskajās un ar augsta līmeņa zināšanām piesātinātajās nodarbībās.